Sveiki, Renārs. Jā, čau. Dara, sveiks. Arī čau. Mons. Tradicionālā Svedbank Latvijas jaunatnes basketbola līgas talantu nedēļa iesākusies uz muzikālas nots. Jaunatnes līgā spēlējošie jaunieši ņēma talkā prāta vētras mūziķus Renāru Kauperu un Jāni Jubaltu, kā arī kordiriģentu Romānu Vanagu, lai kopīgi ierakstītu dziesmu. Ieņemiet visas pozīcijas, kā pie tā augšā. Vienā rindā nedos. Tā. Daram ordināli. Meitenes augšā, puikas priekšā. No? Daram tā. Jūs iet priekšā vispirma balsu? Jā, otram. Zini, varbūt neitam rakās, lakām tur augšā. Reformātu baznīcas ierakstu studijā jaunatnes līgas 16 dziedošākie basketbolisti un basketbolistes gatavojas izpildīt Renāra Kaupera dziesmu ar Imanta Ziedoņa vārdiem Mēs iesim tuvāk. Tā šogad iekļauta Latvijas 9. Zēnu kora salidojuma repertuārā kā noslēguma skaņdarbs. Uz diviņu ansamblējam. Jā, mēs, kad brīvais laiks, tad uzdziedam arī par radio, kad skan mēs dziedam. Pēc spēlēm dušās noteikti dziedat, vai? Jā. Es nedziedu dušā. Nē, dušā. Dažreiz, jā, dušās dažreiz dziedam, bet tā, klusam pie sevīm. Te mums skolā ir kors, un mums speciāli stundas korim, tad mēs dziedam. Vieglāk spēlēt basītu vai noturēt not? Spēlēt basketbolu. Jā, man arī spēlē basketbolu. Tāpēc, ka dziedēšanā man tur vajag augsta balsi, bet man ir augsta balsi, bet vienmēr kaut kā pa augsta vai pa zemu. Es nevaru noraktēt to vidus notni, tā kādu vajag. Man pašam atāšu spēlēt basītu. Kāpēc tas? Es nezinu. Kaut kā jau no mazotnes spēlē, kaut kā viss ir iegājies. Baigi sajūka, baigi viegli. Tikai jāmet bumbu grozā. Kā ir dziedāšana, tur jau teica, bišķa pirkstu parādu, kā tur vajag, kā nevajag, ja? Jā, tā ir, jā. Tas jau nav viegli nemaz apvienot. Man prieks, ka viņi daļai tomēr apvienoja skolā. Viņi dzied savā korī frančlicē, ļoti labs zēnu kors, un dzied ar vokālē ansamblītī, tur speciāli tādā izlases grupiņā. Bet, ko es varu teikt, manā dzīvē bija otrādi. Man bija muzika tā kā pirmā rokā, un otrā rokā varbūt tas basketbols. Es visu mūžu to darīju un joprojām cenšos šo tad uzspēlēt vismaz ar dēliem tagad kopā. Viņiem tagad tā, ka basketbols ir tā pirmā roka un tā otrā roka ir muzika. Bet es domāju, ka abas lietas ir ļoti labi savienojums, un to jau mēs te šodien redzējām. Un es ceru, ka redzēsim ar CSI zēnu koru salidojumā, kur mēs taisamies organizēt pirmo Latvijas čempionātu zēnu koriem basketbolā. Un es domāju, ka tā ir tāda laba saistība, kad basketbola savienība otro gadu mums šādām lietām nodarbojas. Pagājušo reizi skolēns iesākos, mēs uztaisījām ar Latvijas izlases vienu tādu sanākšanu kopā. Es iešu tuvāk un tuvāk un tuvāk. Es te stāvu, es ar tevi gribu runāt. Par katru sīkumu, kas var izrādīties svarīgs. Par lielām lietām, ko mēs varam kopā darīt. Un par tiltiem, kas no sirds ved uz sirdi. Un par to, kā sirds pukšķi attīsta absolūto dzirdi. Par taureņiem vasarā un makšķiem kātiem. Par basketbola bumbām un par kartiņiem ādriem. Par visu to, kas var burstak mani un tevi. Es iešu tuvāk, es sākšu ar sevi. Sākšu ar sevi, mēs to ierakstīsim. Tas būs visiem dzirdams visā Latvijā. To nevar tā kā. Zini, mēs tagad tās plaukstu noņemam nost, varbūt. Es sākšu ar sevi! Es sākšu ar sevi! Un to sevi uzdodīšu, ja? Par visu to, kas var pustat mani un tevi, es iešu tuvāk. Es sākšu ar sevi! Nē, ja pavisam godīgi skaidrs, ka tas nav, tā, ka, teiksim, tas neskan tā kā profesionāls kors, bet, kā mēs teicām, lai katrs dziedātājs tik labi spēlēt basketbolu, kā viņi nodziedāja. Tā kā ļoti labi, malači. Es domāju, ka katrs mazs sportists var kļūt par lielisku dziedātāju, un katrs lielisks dziedātājs var iemācīties spēlēt bumbu. Vienkārši tas ir jāgrib un jādara. Es sevī cenšos aptvert divas lietas.
labi ar saviem zēnu koru puikām spēlēt bumbu vasaras nometnēs, un arī pašā laikā būtu ļoti prasīgs, ka mēs mācāmies mūziku. Jūs paši arī spēlējāt basketbolu jaunībā, kāpēc tā mūzika tomēr aizgāja uz basketbolu? Laikam augums pievīla, nu, tas būtu pirmais, kas nāk prātā, vairāk jau nekas. Bet augums un meistrība. Augums un meistrība, jā. Bet bija interesants laiks, un mēs gājām citīgi uz treniņiem. Bet bumba nevar notrēt. Jā, un braucām uz nometnēm, uz Ventspili, un, protams, kā puikām vispiedienās arī ceļojumu prieki un nakts nebūšanas mājās. Tā kā basketbols mums ir, ir kā saka, savu failiņu atmiņās ir atstājis lielu. Jā. Nu, man līdzīgi, mēs Jāni bijām kopā. Jelgavas bērnu sporta skolā, mēs bijām vienā komandā. Izstāstiem jau stāstu. Pa basketbolu arī, jā. Nu, es Renārs jau zinu, kad stāsts ir tāds, ka tu iet mainīties basketbolā. Mēs bijām nevis pirmā piesniegu spēlētāji, bet tos kurus, nu, kuriem vajadzēja mainīt. Kā iet arī rezervisti. Nu, jā, es negribēju šo vārdu lietot. Nu, lūk, un treneris Brakovskis mums bija, viņš man pienāk klāt. Viņš saka, tā, tev jāiet nomainīt, tur, piemēram, Kaspers. Un es, protams, uzreiz eju uz laukumu, saku, kasīt, vecīt nāc malā, tagad man jāspēlē basketbols. Nu, tā kā jautri gāja. Par tauriņiem vasarā un nošķiru kārtiem, par basketbolu bumbām un kārtīgiem ātriem, par visu tūlēs. Kā jums patika ar prātu vētras džekiem? Vispār klausties mūziku viņus? Jā, klausamies tā, prātu vētras un tādas mūzikas. Jā, klausamies tur. Diezgan bieži pat sanāk tētis, citreiz mašīnās klausās un tā. Viņa ir labāka nekā Lady Gaga? Daudz. Daudz labāk, kāpēc daudz? Man vairāk patīk. Vispār dod priekšroku latviešiem? Jā. Pareizi ir. Mēs stāvam no sirds veļu no sevis. Mēs stāvam